Dargie radījumi arī Latvijas klausītājs. Sveceļojuma atmiņu maratons. Sveceļojuma atmiņu maratons skan tavā radioaparātā, ja tu klausies mūsu Liepājā FM frekvencē 97,1. Esi sveicināts. Protams, arī Rīgā 97,3 un Krāslavā 97,0. Vai varbūt tu vēl aizkavējies Aglonā, kur arī mūs dzird Krāslavas frekvencē. Lai tev brīnišķīga šī pēcpusdiena vakars vai arī varbūt, ja tu klausies atkārtojumā, tam patiesībā nav nozīmes, kurā diennakts laikā galu galā arhīvā šo raidījumu var noklausīties un varēs noklausīties jebkurā tev izdevīgākā laikā. Sveceļojuma maratons turpinās, esam paviesojušies Tukuma grupā, Liepājas grupā, laiks doties pie nākamās sveceļojuma grupas. Grupa numur 3. Jā, Rīgas Svētā Jākaba katedrāle. Jā, tas bija 3. augusts. 3. augusts, kad šai grupai pievienojās mana kolēģe Velta. Mēs varētu noklausīties vēl kādu interviju, un šī intervija Radio Marija visai ģimenei un komandai varētu būt īpaši ar to, ka mēs dzirdēsim kādu Radio Marija brīvprātīgo, un tas ir Mārtiņš. Mārtiņš, kurš Radio Marija ēterā ir aizsācis lūkšanu nakts tradīciju. Klausāmies, kā tad viņam gāja ceļā kopā ar Rīgas Svētā Jākaba katedrāli. Sveceļojuma atmiņu maratons. Dargie Radio Marija Latvijas klausītāji, mēs turpinam iet sveceļojumā ar Rīgas Svētā Jākaba katedrāles grupu. Esam nogājuši labu gabaliņu, kādus 18 vai 19 kilometrus, bet visticamāk, ka mums priekšā ir vēl kādi 15 kilometri, tā kā esam patiesībā ceļa vidū, bet izmantosim šo brīdi, lai aprunātos ar cilvēku, kura balss noteikti nav sveša, ir izskanējusi jau šodien un noteikti izskan diezgan bieži radio ēterā, un tas ir patiesībā Radio Marija Latvija brīvprātīgais Mārtiņš. Tieši tā. Slavēts Jēzus Kristus, mīļie klausītāji. Mūžīgi mūžos slavēts. Pastāsti, Mārtiņ, kā tev iet šajā sveceļojumā? Hei, grūts jautājums, bet patiesībā viegls. Iet labi, ar kājām uz priekšu. Ne, iet ļoti labi. Dievs dara brīnišķīgas lietas, dod iespēju iepazīties ar jauniem brīnišķīgiem cilvēkiem. Iespējams, nu neiespējams, bet Dievs dāvā arī brīnišķīgu māsu Kristu, ar kuru pārsvarā mēs pēdējā laikā ejam kopā, runājam par sadām lietām. Un arī mums ir grupa tāda ekumēniska, kad mums ir meitene arī no baptistu draudzes, ir vakarā pievienojies meitene mums no luterāņu draudzes, kad arī neesam tad tikai katoļi vien, ka arī ir interesanti parunāt ar viņām par kādiem skatījumiem, par ekumēnismu, ka cik svarīgs arī ir savstarpējs ekumēnismus. Un jā, kad sveceļojumā ļoti labi, man pašam šī ir tikai otrā reize, kad es sveceļojumā pēc 3 gadu pārtraukuma atkal beidzot, esmu devies sveceļojumā, un tas ir ļoti brīnišķīgi. Kas ir vērtīgākā atziņa, kāda tev ir bijusi līdz šim šajās 4 dienās? Ot gan grūts jautājums, bet man ļoti uzrunāja pirmajā vakarā, kad mēs bijām Baltazara, ja pareizāk viņa skaitās Ādažu Lutrāņu baznīcas draudzes mācītājā Ivara Jakobsona vārdi, kad reizēm vajag uzmanīties no tā, ko tu vēlies, jo to, ko tu vēlies, var piepildīties. Viņš pats savā liecībā stāstīja, ka viņš bērnībā vēlējās kļūt par mācītāju. Viņš sēdēja mums un viņš ir mācītājs. Un tad es sāku piedomāt par tā, ko es reizēm vēlos. Un vai es būšu laimīgs tiešām, ja tas arī piepildīsies. Kad man šie vārdi kaut kā ļoti uzrunāja, kad jā, un arī tas, kad vakardienas un šīs rīta, no kurienes mums bija svētā misa, arī mācītājs Edvīns, ja nemaldos, teica, arī uzsver šo ekumēnismu būtību, kad viņi ir ļoti labi draugi ar priestru Andru Krāvalu, ka viņi ir svētbrīdī bijuši svētā Marijas Magdalēnas baznīcā pie viena altara, un jūtās arī pagodināts, ka arī šeit tagad viņa draudzē arī ir katoļa svētā misa tiek noturēta, un to jāteica gan kā tādu pagodinājumu izjūta, un tad arī parādās arī tiešām šeit arī šī tāda
garīdzniecības un arī mūsu savstarpējā cilvēka šī vienotība, cik svarīgi ir tomēr būt vienotiem. Jā, es uzdošu vēl tādu jautājumu, ko uzdeva kāda radio Marija klausītāja, kura bija dzirdējusi jūsu iziešanu no katedrāles, un tur sprediķī priesteris teica, ka nu, jums ir tā kā, lai dotos sveceļojumā, jums ir jāatstāja viss mājās, savas domas un jā, viss, kas derās galvā, visi plāni un tā tālāk. Un cik lielā mērā tas ir izdevies? Ir savā ziņā kaut kas ir mājās atstāts, tie ir mīļie, kas ir palikuši mājās. Draudzene, ģimene. Jā, bet grūti, savā ziņā grūti ir atstāt domas mājās, jo ir mums tagad sākot ar otro dienu, mums bija sākušies šie klusuma brīži, un tajos ir šī iespēja pārdomāt kaut kādas šīs savas, gan to, ko mēs dzirdām konferencē, gan arī kaut kādas savas lietas, savas dzīves, kaut kādas problēmas, vēl kaut ko, kad tajā klusumā tam arī grūti atstāt mājās tās. Nu, protams, ir palikuši mājās tās nevajadzīgās domas, lietas, bet līdz ir tādas, ko tomēr vajag pārdomāt, ka visu pilnīgi nevar atstāt mājās, ka tomēr kaut kas ir jāpaņem arī līdz no tā visa ceļā kaut ko vajag, lai arī būtu šī pārdomu viela arī un saprast to, cik tas viss ir svarīgs dzīvē, ko Dievs ir devis. Mm-hmm. Un zinu, tā kā jūs ejat radio klausītāju nodomos, un mēs zinām, ka radio Marija klausītāji arī iet sveceļojumā, vai ne? Tātad viņi arī var iet kādos nodomos. Un kas būtu nodoms, ko tu no sevis uzticētu tiem, kuri iet šajā sveceļojumā atrodoties mājās, par ko tu aicini viņus lūgties tieši tavā dzīvē? Manā dzīvē? Tas droši vien ir aicinājums, lai šobrīd ir draudzene, bet gribētu, lai tas pārvērstos par ģimeni, bet es reizēm mēdzu arī kļūdīties ar savām izvēlēm, mēs katrs mēdzam kļūdīties, un tad aicinātu par to, lai viņi lūdzas jā par mani, lai es saprotu tu šo patieso dzīves aicinājumu, un ja esmu izdarījis pareizi izvēli, tad lai tā paliek un lai ir laimīga ģimene pēc tam, bet arī ko vēl, arī man ir iesūtīti, es arī aicinu savus pazīstamos ar nepazīstamos cilvēkus ar Facebookā sūtīt mums, un tad ļoti daudz mums uztic arī lūkšanas par bērniem, un arī vēl tāds mans, par ko es tagad eju, kad mums šeit ir no dažādām draudzēm, tad arī to patieso ekumenis un būtību, to sadraudzību starp visām draudzēm, ka tas arī kaut kā ļoti man sirdī ir pēdējā gada laikā uzrunājis, ka arī es ar tādu nodomēju. Labi, paldies, Mārtiņ, par to, ko stāstīji, un tagad man tev patiesībā ir uzdevums. Wow! Tā kā tu esi radio Marija brīvprātīgais, tad es uzticēšu nākamo interviju tev, un es tev uzticēšu nointervēt Annu, kura ir viena no pieredzes bagātākajām gājējām. Un mana draudze slocekla, jā? Jā, tieši tā būs interesanti, ko pastāstīt. Jūs abi esat no Kuldīgas, tātad jums būs kāds kopīgs konteksts. Tad, nu, es uzticēšu šo dargo uzdevumu tev. Paldies! Uz tikšanos pēc neilga brīža. Sveceļojuma atmiņu maratons. Paldies, Mārtiņ, paldies Velta par šo interviju. Atgādinām, kas izskanēja intervija no 3. augusta, kad kopā ar Rīgas Jēkaba katedrāli mēs virzījāmies pretī Aglonai. Starp citu, Daiga, interesants moto šai sveceļojuma grupai bija. Lācar nāc ārā! Lācar nāc ārā! Jāņa evaņģēlija 11. nodaļa. Daiga, es zinu, ka tev ir dziesma par Lācaru, vai ne? Man ir dziesma par Lācaru, un tad, kad es uzdzirdēju, starp citu arī Radio Marija Latvijā ēterā, kad Svētā Jākaba katedrālē ir šis moto, tad man visai rotājas maids, jo jā, man ir dziesma ar nosaukumu Lācar nāc ārā. Vai cik žēl, ka mums ģitāras šobrīd nav, bet tu varētu... Klau, varbūt... Tu varētu vismaz fragmentiņu nodziedāt no šīs dziesmas klausītājiem. Nu labi, tu pierunāji. Es varētu nodziedāt piedziedājumu. Labi, aiziet. Lācar, nāc ārā, nāc, kur atkal būsi dzīvs. Lācar, nāc ārā,
Veco zēn, tu esi brīvs! Nāciet ārā, kur Dievs jūs aicina, un nokratiet pīšļus no savām kājām un ļaujiet, ka Dievs pelnus pārvērš skaistumā. Nāciet ārā! Tik tiešām nāciet ārā, bet tas nav iespējams, ja Jēzus mums nepieskaras. Tas nav iespējams bez Svētā Gara spēka, tāpēc nākamā epizode, ko mēs dzirdēsim no Rīgas Svētā Jēkaba katedrāles, būs fragments no slavēšanas, kurā svēceļnieki aicina Svēto Garu. Vai esi gatavs kopīgai lūkšanai, Daiga, mēs varētu jau tagad, pirms mēs atskaņojam šo failu, sākt? Lūkties, lūksim, lai Svētais Gars nāk pāri ikvienu radio klausītāju. Patiešām, Svētais Gars, tu esi brīnišķīgs. Mēs lūdzam, nāc ar savu mīlestību, nāc ar savu prieku pāri ikvienu radio klausītāju. Nāc ar savu iedvesmu. Nāc ar savu lūkšanas dedzību un aizdedzini mūs, palīdz mums liesmot Jēzu un palīdz mums arī iznākt ārā no mūsu kapiem, nāc Svētais Gars. Nāc ar savu patiesību. Nāc, Svētais Gars. Nāc, piepildi mūsu ģimenes. Piepildi mūsu darba kolektīvus, mūsu draudzes. Nāc, Svētais Gars. Nāc, Svētais Gars. Piepildi mūsu prātu un sirdi. Nāc, Svētais Gars. Mēs lūdzam, lai tu šajā brīdī veidotu atmosfēru visur, kur skan Radio Marija Latvija, lai tur bagātīgi varenā straumē izlejas tava klātbūtne, tavs svaidījums. Nāc, Svētais Gars. Nāc, Svētais Gars. Grupa numur 3. Mīlestības gars, mēs lūdzam nāc. Dzīvības gars, dzīvības gars, mēs lūdzam nāc. Brīvības, brīvības gars, mēs lūdzam nāc. Gudrības gars, gudrības gars, mēs lūdzam nāc. Mīlestības gars, mēs lūdzam nāc. Nāc, nāc, svētais gars, nāc, nāc, svētais gars, nāc, nāc, svētais gars. Nāc, nāc, svētais gars, nāc, nāc, svētais gars, nāc, nāc, svētais gars. Visi, kam slāpes, katrs, kas vaiž, pie avota nāci, un dzīvības saumēs plūst, vai bādas un sāpes, ir aizskalotas, ir žālestība, to sirds saucamēs. Nāc, svētais gars, svētais gars. Nāc, svētais gars, mēs tevi lūdzam nāc. Nāc, svētais gars. Nāc, kungs Jēzu, nāc. Nāc, kungs Jēzu, nāc. Nāc, kungs Jēzu. Svētais gars,
spēkā, mēs varam sludināt tavā spēkā. Mēs varam darīt brīnumus Dievs tavā spēkā. Nāc, svētais Gars! Nāc, svētais Gars! Nāc, svētais Gars! Nāc, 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 svētais Gars! Svētceļojuma atmiņu maratons tavā radioaparātā, tavā viedtālrunī, tavā datorā vai jebkurā citā ierīcē, caur kuru tu klausies Radio Marija. Un galu galā tavā sirdī. Un arī tavā sirdī ar tevi kopā Māris Veliks un Daiga Kaša. Ir 15. augusts vai arī 16. augusts, ja šo raidījumu tu dzirdi atkārtojumā. Nu pat mēs slavējām kopā ar Rīgas svētā Jēkaba katedrāli, bet pirms mēs dodamies pie nākamās svētceļojuma grupas, vēlos atskaņot kādu iedvesmojošu fragmentiņu no Gunta Ziemeles vadītās konferences šajā svētceļojuma grupā. Starp citu, Daiga, tu tici brīnumiem? Jā, es ticu. Pat tiešām Dievs ir brīnumu Dievs un klausāmies un tev patiks tas, ko tu tulīt dzirdēsi. Un es gribētu, ka mēs visi kopā, arī brīvprātīgi, ka mēs varam apliecināt šo kopienas ticību, kopīgo ticību, ko Dievs man dod, ka es izvēlos ticēt. Ticēt viņa brīnumam, ka mēs kopā tagad varam pateikt. Es ticu taviem brīnumiem, kungs. Es ticu taviem brīnumiem, kungs. Es ticu taviem brīnumiem, kungs. Tiešām slava Tev, kungs, mēs ticam Taviem brīnumiem, mēs arī Tev pateicamies par šo brīnumu un šo dāvanu Latvijas zemē, kas ir Radio Marija Latvija. Jā, brīnumi notiek šodien. Šis brīnums Radio Marija izskan Tavā brīnumu dzīvē un mēs tiešām ticam, ka Dievam priekš Tevis noteikti ir sagatavots kaut kas ļoti īpašs. Tici tam un pasludini to. Zini, Daiga, es tagad tā domāju par to, ka ir aizvadīta svētceļojumu sezona un mēs pat nevaram iedomāties, cik lielāku vai mazāku brīnumu ir noticis daudzās sirdī šajās svētceļojuma grupās. Man acu priekšā paveras tāda aina, kur ir degošas sirdis. Kur ir tādas kā lampiņas, liesmiņas, kur cilvēkiem ir tiešām aizdegušās sirdis un viņi ir Jēzus mīlestības sasildīti. Dargo klausītāji, ja arī tu mēroji ceļu uz Aglonu un ja tu savā sirdī piedzīvoji kādu brīnumu, tu vari par to liecināt, tu mums vari uzrakstīt īziņu uz numuru 266-77-272, atkārtošu numuru vēlreiz 266-77-272 un pēc tam mēs arī apkoposim visas liecības un arī visas atsauksmes par šiem svētceļojumiem Radio Marija ēterā un tad kādā no turpmākajiem raidījumiem tad mēs labprāt to nolasīsim un būsim pateicīgi, ja arī tu kādu atsauksmi sniegsi, bet tagad dodamies mūzikas pauzē, tā būs dziesma, iesim pie kunga cildinot viņu. Daiga, es izvēlējos šo dziesmu, tāpēc, ka man tā ar svētceļojumiem asociējās, ar maniem pirmajiem. Jā. Kur vēl cēlāku svētceļojuma mērķi, kā iet un cildināt Dievu, es domāju, ļoti piemērota dziesma. Lai skan. Thank you.
cildinot viņu un pateicību izsakot. Iesim pie kungā, godinot viņu, priecīgi viņu slāvējot. Priecājies tava tēva, līksmojies radītājā. Priecājies gaismas tēva, līksmojies apestītājā. Iesim pie kungā, cildinot viņu, un pateicību izsakot. Iesim pie kungā, godinot viņu, priecīgi viņu slāvējot. Priecājies tava tēva, līksmojies radītājā. Priecājies gaismas tēva, līksmojies apestītājā. Cildinot viņu un pateicību izsakot. Iesim pie kungā, godinot viņu, priecīgi viņu slāvējot. Priecājies tava tēva, līksmojies radītājā. Priecājies gaismas tēva, līksmojies apestītājā. Vasaras sezona kopā ar Radio Mariju. No 1. jūnija līdz 1. septembrim. Interesantāko raidījumu atkārtojumi. Kristīgā mūzika. Lūkšanas un dievkalpojumu tiešraidē. Īpašu notikumu translācijas. Priestara katehēzes tiešraidē. Katru darba dienu 9:00. Uzdod arī savu jautājumu priesterim. Tu zvanīt uz ēteru uz tālruņa numuru 67 969 131. Un, protams, svētceļojums uz Zaglonu. Vasaras sezona Radio Marija Latvija ēterā. Svētceļojuma atmiņu maratons. Daiga? Jā? Kāds tavuprāt ir ideāls svētceļojums? Ideāls svētceļojums. Ļoti labs jautājums. Tāds, kas, kur ir piedzīvotas ļoti lielas grūtības un kur tās ir uzvarētas. Un ir milzīgs prieks beigās. Tad tu neizvēlies to vieglāko variantu. Es domāju, ka varbūt daudzi klausītāji atbildētu. Tad, kad nav nekādu grūtību, tad, kad nav nevienas tulznas, un tad, kad dienā ejam tikai 8 kilometrus. Nē, es domāju, ka tieši tas izaicinājums, ka tas ir tas, kas ir tas grūtākais un tas interesantākais, jo, manuprāt, katram cilvēkam vajag kaut kādu, kaut kādu grūtību, lai viņš no sevis varētu tā kā izvilkt ārā to, kas ir sakrājies, un lūk Dievam, lai Dievs palīdz, un caur grūtībām jau mēs arī piedzīvojam, manuprāt, vislielākās svētības. Patiešām svētceļojumos mēs piedzīvojam dažāda veida grūtības, bet parasti kaut kā beigās ir tā, ka mums atmiņā izfiltrējas tas labais un tas, kā Dievs caur šīm grūtībām mūs ir svētījis. Svētceļojuma atmiņu maratons. Turpinām raidījumu svētceļojuma atmiņu maratons. Esam paviesojušies jau Tukuma grupā, Liepājas grupā, Rīgas svētā Jēkaba katedrāles grupā, bet nu ir laiks arī uzkavēties nostaļģiskās un skaistās atmiņās pie Jelgavas svētceļniekiem, un tas bija 4. augusts, kad kopā ar Jelgavas grupu no Jelgavas katedrāles ceļu pretī Aglonai sāka mērot mana kolēģe Velta. Grupa numur 4. Turpinām ar dziesmu no šīs svētceļojuma grupas Jēzus Kristus ir mans kungs. Jēzus Kristus ir mans kungs, aleluja. Viņš mani bija, viņš tevi, aleluja. Viņš mani bija, viņš tevi, aleluja. Jēzus Kristus ir mans kungs, aleluja. Jēzus Kristus ir mans kungs, aleluja.
mani mīlīgs tevi mīl, alleluja. Viņš mani mīlīgs tevi mīl, alleluja. Jēzus Kristus ir mans kungs, alleluja. Jēzus Kristus ir mans kungs, alleluja. Viņš mani mīl, viņš tevi mīl, alleluja. Viņš mani mīl, viņš tevi mīl, alleluja. Jēzus Kristus ir mans kungs, alleluja. Jēzus Kristus ir mans kungs, alleluja. Viņš mani mīl, viņš tevi mīl, alleluja. Viņš mani mīl, viņš tevi mīl, alleluja. Es esmu Inesa Šulženoka, un tu klausies Radio Marija Latvija. Jēzus Kristus ir mans kungs izskanēja Jelgavas svētceļnieku dziedājumā. Daiga, starp citu, es pirmo reizi, manuprāt, sapratu, ka Jēzus Kristus ir mans kungs tieši svētceļojumā. Pēc atceries, kad tas bija? Jā, tas bija 2003. gads, un tas bija mans trešais svētceļojums. Vai tu atceries, kas tas bija par brīdi, kad tu saprati, ka Jēzus ir tas kungs? Ir bijuši vairāki tādi spilgtāki brīži, bet viens no tiem bija, kad mēs mūsu mazajā grupā sēdējām pie kāda siena kaudzes, un katrai grupiņai, katrai mazajai grupai bija uzdots uzdevums uzrakstīt grupiņas lūkšanu, kurai vajadzēja tikt prezentētai kādā no turpmākajiem pasākumiem. Un es kaut kādu iemeslu dēļ pieteicos uzrakstīt to lūkšanu. Un tad es viens pats pie tā siena kaudzes sēdēju, it kā rakstīju to lūkšanu grupiņas vārdā, bet es tagad tā, atskatoties pagātnē, saprotu, ka tā bija tāda ļoti personiska un privāta lūkšana. Un šajā lūkšanā, varbūt atšķirībā no tā, kādas bija attiecības ar Dievu man iepriekš, bija parādījies kaut kas jauns, tās bija slāpes pēc Dieva, tā bija kaut kāda jauna mīlestības uguntiņa. Manuprāt, tas ir tik skaisti, kā Dievs uzrunā cilvēku, un ka viņš patiešām zina to īsto brīdi, kad cilvēks ir gatavs atvērt viņam savu sirdi. Tieši tā, un interesanti, noteikti tik daudzi pieskārieni piedzīvoti šajā svētceļojuma laikā, tik daudzas sirdis atvērušās plašāk Dieva žēlastībai svētceļojuma laikā. Pēc īsa džingla atgriežamies ēterā, lai turpinātu raidījumu Svētceļojuma atmiņu maratons. Svētceļojuma atmiņu maratons. Dievs ir mīlestība, un tieši tā ir dāvana, kuru ar prieku saņemam un nododam tālāk. Radio Marija Latvija komanda un visi brīvprātīgie, kas iesaistījās svētceļojumu un vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētku translācijās, pateicas par kopā būšanu un uzticību šajā laikā. Palieciet kopā ar Radio Marija Latvija! Svētceļojuma atmiņu maratons. Daiga, vai tu nojaut, ka svētceļojumu grupās mēdz iet ne tikai cilvēki no Latvijas pilsētām, laukiem un ciematiem, bet arī ārzemniekus var satikt? Tu domā ceļš uz Aglonu? Jā, ceļš uz Aglonu. Jā, es pilnīgi varu iedomāties, ka tur iet arī kādi ārzemnieki, jā. Bet vai tu vari iedomāties, kādas sajūtas varētu būt cilvēkam no Indijas, ejot pa Latvijas ceļiem pretī Aglonai?
Nu, tā kā es pati neesmu no Indijas, es varbūt simtprocentīgi nevaru pateikt, bet manuprāt, ka šim cilvēkam varētu būt diezgan liels kultūra šoks. Zilogis neredz krūmos. Jā, un cilvēki ģērbjas savādāk, un varbūt kaut kādas tur iešanas kultūra ir savādāka, bet es domāju, ka šim cilvēkam tā ir noteikti ļoti vērtīga kultūrāla pieredze. Bet labāk uzzināsim no pirmavotiem. Noklausīsimies interviju ar kādu mūsu brāli Kristu no Indijas vārdā. Javiers. Klausāmies. Grupa numur 4. Hi. Hi. Can you tell a bit about you? My name is Javier. I'm from India. I'm studying in Riga. Tātad esmu Javiers no Indijas, studēju Rīgā. And I'm studying aviation engineering here. Es studēju aviācijas inženieriju. I'm here for almost 1 year here in Latvia. Un šeit Latvijā esmu aptuveni gadu. Un Javier, esam jau arī dzirdējuši kādos raidījumos, bet pavaicāsim to, kāpēc viņš ir izvēlējies doties svētceļojumā, kāpēc tieši ar šo grupu. So, how did you choose to go in a pilgrimage? I mean, it was always unsighted to go to Aglona, and I heard there is a pilgrimage going on the August and September, going to Aglona by foot. So I choose to take a part. Tad es jau bieži dzirdējis par Aglonu, un bija dzirdējis, ka augustā cilvēki dodas svētceļojumā, un tāpēc arī izvēlējos iet. And why this group? I always want to walk a bit more, so I choose Jelgava. Es vienkārši vienmēr vēlos iet nedaudz vairāk, tāpēc izvēlējos iet ar Jelgavu, kas veids diezgan lielus gabalus. It's a fun group. The father is, he's a young priest and everybody is so fun and they're so friendly. Tad šī ir arī jautra grupa. Tas vadītājs ir jautrs priesteris, jauns priesteris un šī grupa ir tā kā ģimene. And how is this day going to you? How are you feeling? Oh, it's my first day and I haven't worked for so long in my whole life since my... Well, I'm not tired, but still it feels like a bit. Jā, viņš saka, ka šī ir man pirmā diena. Man tāpēc, jā, ir interesanti iet, jo šķiet neesmu nekad gājis tik lielu gabalu visā savā dzīvē. Neesmu ļoti noguris, bet to ir tāda... Tā interesanti. So I wanted to ask if there is something like this in India and how you tried it. Yeah, we have one. It's like climbing a mountain to find the way to God. Mm-hmm. And but it's now it will take maybe 2 hours to climb the mountain. Okay. But this is for 10 days, walking for almost 150 kilometers in foot. Es vaicāju, vai arī Indijā ir kaut kas līdzīgs šādam svētceļojumam, vai viņš tur mēģinās. Un Javiers teica, ka Indijā ir ierasts kāpt kalnos, ar, tā kā ar mēķi tuvoties Dievam. Un tas parasti aizņem aptuveni 2 stundas, tāpēc tas vispār nav salīdzināms. It's a different experience, but I'm enjoying it. Tā ir atšķirīga pieredze, bet es to izbaudu. And, what are your expectations for these 10 days? What do you want to experience? I'm experiencing already the walk and the climate. It's a bit sunny. I want to find God. I want to go to Aglona. Jā, es vaicāju, ko viņš sagaida no šīm dienām, un Javiers atbildēja, ka vēlas izbaudīt šo ceļu, laika apstākļu, un tāpēc priecājas, ka ir saulains, un vēlas arī, protams, atrast Dievu un sasniegt Aglonu. So, thank you, and have a nice way on Aglonu. Izskanēja reportāža no svētceļojuma uz Aglonu. Aiz muguras brīnišķīgas dienas Aglonā un pirms tam arī svētceļojumu sezona no 1. augusta.
Un, dargo klausītāji, ja tev bija šajās dienās iespēja klausīties reportāžas no svētceļojumiem, varbūt tu garīgi centies piedalīties šajos svētceļojumos pateicoties Radio Marija translācijām, tad mēs būsim no sirds pateicīgi, ja tu padalīsies. Māri, kādā veidā būtu vislabāk atsūtīt radio savu atsauksmi? Atsauksmi var sūtīt rakstot īziņas, un tā, tagad tie klausītāji, kuri vēl nav piefiksējuši mūsu īziņu tālruņa numuru, varētu pamēģināt uzmeklēt savus telefonus, lai šo numuru tūdaļ varētu arī saglabāt tajā, līdz ko... Jā, no tālā plaukta. No tālā plaukta tagad, jā, kāds aizgājas plaukt, un dāmas laikam tagad somiņās savās meklē. Jā, un tur paies kāds laiciņš, ka mēs atradīsim. Tāpēc jā. Mēs mazliet velkam garumā, bet es pieļauju, ka tagad jau daudzās rokās telefoni ir paņemti, kādam varbūt telefons nav pie rokas, bet jau rakstāmais rokā un papīrs gatavībā. Tālruņa numurs īziņām, kurā mēs gaidām jūsu atsauksmes par svētceļojumu reportāžām Radio Marija ēterā, varat rakstīt uz numuru 266-77-272. Atkārtošu numuru vēlreiz. 266-77-272. Kā jums patika šis svētceļojums Radio Marija Latvija ēterā? Varbūt tieši pretēji nepatika. Varat droši arī mums sūtīt kādu kritiku vai ieteikumus, kā uzlabot šīs svētceļojumu reportāžas un translācijas. Turpmākajos gados būsim ļoti, ļoti pateicīgi par jūsu viedokļiem, jūsu iebildumiem, jūsu kritiku, jūsu atsauksmēm, un ja gadījumā kāds garāks komentārs padomā, tad droši varat rakstīt arī mums e-pastu uz adresi studija@rml.lv. Daiga, vai tu zini, ko nozīmē RML? RML, rūcošais... misijas... lauks. Rūcošais misijas nepareizi. Nepareizi? Oh. Radio Marija Latvija. Tomēr. Jā, tomēr. E-pastus mēs gaidām uz adresi studija@rml.lv. Turpinām pēc dziesmas, jau pavisam drīz mēs atkal tiksimies, lai runātu par nākamajām svētceļojuma grupām, bet šajā brīdī, lai skan Worship Central un dziesma Pray, jeb no angļu valodas to var iztulkot. Lūdzies! God of the miracle, oh let your will be done. We pray for heaven here today, your kingdom to reign. Always here on earth as in heaven. Everything. Help us to love as you have loved us. Now come and build your throne as we go where you go. God, our deliverer.
Svētceļojuma atmiņu maratons. Nu ko, laiks nākamajai grupai, kuru mēs aplūkojam raidījumā Svētceļojuma atmiņu maratons. Un šajā brīdī, ja mūs dzird Bebrenes svētceļojumu grupa, tad lielas ovācijas pie jūsu radioaparātiem, pie visām ierīcēm, kur skan Radio Marija, jo tulīt jūs dzirdēsiet reportāžas no Bebrenes svētceļojumu grupas, ar kuru mēs kopā gājām 5. augustā. Grupa numur 5. Svētceļojuma atmiņu maratons. Tas bija priesteris Pēteris Skudra, kurš devās uz Dunavu, lai no Dunavas līdz Rubeņiem mērotu ceļu kopā ar šo grupu. Bet mēs turpinām ar kādu dziesmu. Dziesmas nosaukums ir Vienprātībā. Dārgā eļa karastā cienā, tā dzīvību svētību mēs. Tā dārgā eļa karastā cienā, tā dzīvību svētību mēs. Vienprātībā, vienprātībā, la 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 la. Vienprātībā, vienprātībā, la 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 la. Cik jauki un mīļi, kad brāļi kopā dzīvo vienprātībā. Cik jauki un mīļi, kad brāļi kopā dzīvo vienprātībā. Vienprātība, vienprātība, la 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 la. Tā dārgā eļa karasta cienā, tā dzīvību svētību nes. Vienprātība, vienprātība, la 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 la. Vienprātība, vienprātība, la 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 la. Grupa numur 5. Jā, patiesi, cik spēcīga dziesma, cik spēcīgs vēstījums, jo tad, kad brāļi un māsas Kristu slavē Dievu vienprātībā, tur ir tik liels spēks, tik liela svētība. Tieši tā. Daiga, vai tu atceries, kurš psalms tas ir? Es no galvas neatceros, nē. Tā, tagad man te ir Bībele, un tagad es mēģināšu uzšķirt šo psalmu. Tas bija 130, tā esam tuvu, 133. psalms. Šajā bībelē ir arī dots virsraksts vienprātības laime. Daiga, es zinu, ka tev patīk lasīt psalmus, kā būtu, ja tu nolasītu klausītājiem. Man ļoti patīk lasīt psalmus. Tātad 133. psalms ir Dāvida svētceļnieku dziesma. Redzi, cik jauki un cik mīļi, kad brāļi kopā dzīvo vienprātīgi. Tas ir kā dārga eļļa, kas pilno galvas bārdā, Ārona bārdā, un notek uz viņa drēbju vīlēm. Tas ir kā Hermona rasa, kas nokrīt uz Cijānas kalniem, jo tur tas kungs ir apsolījis svētību un dzīvību mūžīgi. Skaisti. Patiesi skaisti. Paldies, Daiga. Lai tiešām Dievs mūs visus iedvesmo dzīvot vienprātībā, un es domāju, ka šeit ir arī runa par vienprātību konfesiju starpā. Arī varētu piemetināt arī vienprātību starp tautām. Varu padalīties, ka vienā no grupām, ar kuru man bija iespēja doties ceļā, tā bija Rīgas Svētās Marijas Magdalēnas draudzes grupa. Ar šo grupu ceļā gāja arī trīs cilvēki no Sīrijas, kuri kara apstākļu rezultātā nonāca Eiropā, un tad divi priesteri no Nīderlandes viņus atveda arī šeit uz svētceļojumu, un tad nu viņi devās arī svētceļojumā uz Agloni, man bija iespēja arī viņus nointervēt un uzzināt arī viņu stāstu, un tas patiešām, lai ir atgādinājums, lai šis vienprātības
lai šī vienprātības tēma un arī izlīguma tēma starp tautām, starp konfesijām, starp valstīm, starp nācijām, lai ir arī mūsu lūkšanās. Lūdzam par mieru, lūdzam par mieru pasaulē. Es esmu Viktors Stulpins, Liepājas bīskaps. Tu klausies Radio Marija. Daiga, vēl nav izskanējusi šajā raidījumā neviena intervija ar priesteri. Jā, nu, būtu ļoti, ļoti interesanti dzirdēt. Vai tev ir kas sagatavots? Jā, labojam šo situāciju, tā kā viesojamies šobrīd Bebrenes svētceļojuma grupā, tad lai izskan intervija ar priesteri Arni Maziļevski, un interesanti arī, ka priesteris viņu intervēs, tas būs priesteris Pēteris Skudra, klausāmies. Svētceļojuma atmiņu maratons. Priesteri Arni, kāda ir sajūta jau? Jums jau ir trešā diena. Kas varbūt tāds spilgtākie iespēja jau ir paspēt būt pat šīm trim dienām? Šogad šis svētceļojums man patīk ar to, ka viņš tā kā domāts man. Parasti bija, ka vairāk tā kā skatījos un priecājos par to, ko citi cilvēki saņem. Un šogad tāds interesants, ka tieši tā kā būtu man domāts. Ar katru dienu arvien brīvāk, skaistāk. Sākumā bija tāds smagums, bet sākām slavēt un viss tā aiziet uz priekšu un kārtojās. Arī katru dienu redzās Dieva apredzība. Un tas ļoti stipri un iepriecina un tik uz priekšu. Piemēram, piekdienas dienā bija skaista apredzība, ka mēs gājām. Un lietas bija nolīs pa nakti un domāju, nu kā tad tā piekdiena tomēr. Un tas skaisti nonāk greiders, pārbrauc pāri un uzreiz pavisam cita stumšana, daudz grūtāka, smagāka ratiem un papildus grūtības. Nu, momentāli atbildēt lūkšanu, kā te. Kas varbūt ir tā svarīgākā lieta, ar kuru vajadzētu, nu, tiksim, ko vajadzētu paturēt prātā tiem, kas dodas svētceļojumā? Viena svarīga lieta ir nodoms, ar kādu nodomu tu eji svētceļojumā. Lai tu redz arī, kā tu to visu upurē. Un arī nu, tāds īpašs veids, kā Dievs tevī var darboties. Šis nodoms un arī gatavība nu, pieņemt to, kas tur ir, neiet ar saviem priekšstatiem, kaut kādiem saviem plāniem, bet ļaut, lai Dievs tevi vada un pieņemt to visu, ko Dievs dara un cer, ko dara. Mums ir arī daudzi cilvēki, kas netiek šogad svētceļojumā darba dēļ vai varbūt kāda cita iemesla dēļ. Kā viņi var piedalīties un saņemt tās pašas žēlastības svētceļojumā kā pārējie? Kā viņi var saņemt tās pašas žēlastības, es gan nezinu. Bet kaut ko līdzīgu viņi var saņemt. Caur to, ka lūgties par svētītos, kas iet svētceļojumā. Varbūt vēl kaut kā atbalstot, palīdzot. Bet to pašu viņi katrā gadījumā nesaņems. Bet domāju, tā ir tāda nu, izšķiršanās, kas tev dzīvē ir svarīgākais. Dod Dievam to iespēju arī nepateikt, kad es nevaru tikt vai man nelaidīs. Vienkārši lūgt un prasīt un tad arī mēģināt, runāt, kārtot un tad jau ļaut Dievam dot to iespēju, ka viņš var sakārtot, lai tiek cilvēks svētceļojumā. Arī droši vien vienkārši upurē to savu vēlmi, ka es gribu, bet Dievs saka, ka šogad nē. Nedomāju, ka Dievs saka, nē, biežāk jau mēs paši sev izdomājam visādus argumentus un tā tālāk. Jā, bet to vēlme, nu tad varbūt var kaut kādas savas grūtības sāpes upurēt svētceļnieku nodomā. Bet visa mūsu dzīve ir svētceļojums, mēs taču visu dzīvi ceļojam pie Dieva. Varbūt mums ir tādi svētceļnieki, kas vai klausītāji, no kuru draudzes neiet vēl grupa, bet kuri varbūt nākamgad gribētu organizēt, kas viņiem būtu... Ar ko viņiem vajadzētu sākt, un tur, nezinu, ir jāizdomā maršruts, vai ir jāsameklē naktsmājas, ar ko parasti sāk gatavojas svētceļojumu? Nu, ir viena lieta, ar ko es sāku gatavot svētceļojumu, bet domāju, ka tas jau iesācējiem tas būtu kaut kas cits, tomēr, domāju. Man liekas, ka būtu vērts paņemt sev kādu labu konsultantu, kam jau ir tā pieredze, kas jau ir gājis, kas to visu ir izgājis, un tādu labu tātai krustēvu. Un tad ar viņu kopā tādā saiknē, tad tur nekādu problēmu mierīgi. Dievs jau noteikti to grib un svētī. Paldies par sarunu.
Un mums arī pastāstīt citi svētceļnieki, ka jums ir vakaros kāda īpaša programma. Varbūt jūs varētu pastāstīt smalkāk, kas jums tajos vakaros notiek. Nu jā, nu katrs ir vakars īpašs. Un tas tāds akcents tieši uz tiem vakara programmu, ka cilvēki jau tā pa dienu jau sagatavot tam visam ir atvērts sirdi. Un vakar mums bija vakars, kad mēs apcerējām un piedzīvojām Dievu mīlestību. Piemēram, izsakot, cilvēki izteica viens otram to labo, ko viņi redz viens otrā. Tāpat mēs nu, dažādos veidos to izdzīvojam. Šodien domājam tādu izlīguma vakaru, kur nožēlosim savus grēkus, lūksim piedošanu. Arī domājam tādu izlīgumu starp tautām, kas mums ļoti pietrūkst. Mēģināsim izlīgt un... Parasti mums arī tezē vakari ir tādi piedošanas vakari, ka mēs cenšamies izdzīvot to piedošanu, tad slavēšanas vakari, nu, visādi ir. Ir tādi, kurus, par kuriem nevar teikt, kas ir pārsteigums. Labi, paldies, tad novēlam, lai labi soļojās tālāk un lai izdodās arī saklausīt to Dievu klātbūtni. Tad arī lūdzam ņemt līdzi visus klausītājus, kuri netiek svētceļojumā, lai tad viņi jūsu sirdīs arī var sasniegt Aglonu un varbūt tad kādu pēdējo novēlējumu vēl visiem mājās palicējiem. Mums ir ļoti svarīgs laiks šis. Ja mēs tagad neatrodam Dievu, tad nezinu, kas būs ar mums visiem te Latvijā. Šis laiks, kad jāizšķirās, ka nevaram dzīvot tikai daļ sevī, bet ka, ja mēs, jau Dievs mums ir atklājis šo savu mīlestību, tad mums jācīnās, lai arī citi viņu atklāju un piedzīvo. Ja neesam atklājuši, tad jācīnās, lai mēs to piedzīvot. Šis nav tāds miera laiks, ka mēs varam sauļoties. Šis ir svarīgs laiks, kad jācīnās, kad nopietni jācīnās. Un es novēlu visiem tiešām nu, izšķirties, iziet no tās savas kaut kādas individualitātes vai tādu patērētāju domāšanas, pieņemt to Dievu ceļu, Dievu veidu, kā dzīvot, kā meklēt, ka tieši, ka Dievs kļūst tas svarīgākais un viņa valstības izplatīšana. Māri, manuprāt, brīdis, kad viens priesteris intervēja otru priesteri, ir ļoti spēcīgs brīdis. Nevar nepiekrist, protams, tas ir ļoti spēcīgs, bet strādājot šeit Radio Marija, varētu teikt, ka šeit mums diezgan arī ikdienišķis, jo priesteris Pēteris šeit regulāri arī priestera katehēzēs intervē kādus priesterus mūsu viesus. Nu, tad jums šeit ir ļoti daudz spēcīgu brīžu. Jā, par spēcīgiem brīžiem nevaram sūdzēties. Again to save us is never ending love is steadfast and sure. He's broken our chains and given us freedom. Give thanks to God for He is good. In Him we are. With courage.
Svētceļojuma atmiņu maratons.